Čau visiem! Šodien es filmēju video latviešu valodā. Esmu Tinka ar Diamonds YouTube, man var atrast tam tāda vārda. Un šodien es jums pastāstīšu bišķietiņu par dimanu gleznošanu, ar ko es nodarbojos. Es skatījos YouTube un es neredzēju īsti nevienu, kas runā latviešu valodā un kas stāsta, kas tas tāds ir, kas tas ir par hobiju un kā viņš ir jādara. Šodien rādīšu jums gleznu, kas ir no ļoti superīgas kompānijas. Glezna izskatās šādi, un angliski viņi saucās Eternal Love, un latviski pārtulkot viņa būs mūžīgā mīlestība. Kompānija ir Diamond Art Club, un glezna ir ar apaļiem dimantiņiem, ja jūs varat redzēt. Parasti kompānija ir, šitin ir ar apaļiem dimantiņiem, viņa ir rozā krāsā, un tad šeit ir rozā strīpiņa, bet tā, kad viņa ir kvadrātiņa, ir arī kvadrāti dimantiņa, tad šeit ir kvadrātiņš un zilā strīpiņa. Tā tu var pēc kastītes atpazīt, vai kādi tev būs dimantiņi, vai apaļie, vai ar kvadrātiņiem. Versiju mēs vaļāšu gleznu, un tad es jums sīkāk pastāstīšu, kas un kā notiekās. Šī glezna ir, es jau viņu biju atvērusi vaļā, bet viss ir salikts atpakaļ iekšā, tāpēc iesaimījums nav jāplēš vaļā. Jā, vairāk nekā arī iekšā kastīte nav, kastīte mēs liekam projām. Glezna iekšā nāk ar lapu un uzlīmēm, kur sanāk tā kā rāda, cik tev krāsas ir un kādi tev simboliņi būs. Tā ir uzlīme, tu viņu droši var griezt un likt uz savām kastītēm, ko es arī parādīšu vēlāk, kā mēs to darīsim. Tā arī nāk tāda uzlīmīte, un tad vēl nāk līdzi tāda te uzlīmīte, uz kuras ir uzrakstīts gleznas nosaukums. Tad ir arī mākslinieks uzrakstīts, Maik Dželīna, šitai gleznā ir mākslinieks, kas gleznu zīmēja, un, protams, arī kompānijas nosaukums. Kad mēs gleznu nāk ar setiņu, kurā iekšā jums ir zila pildspalviņa, pati vienkāršākā pildspalviņa, ar kādu var gleznot. Viņa nāk kopā ar, ar maisiņiem. Tā, kad jūs beidzat gleznu un jums paliek ekstra dimantiņa, jūs varat likt viņu maisiņos iekšā. Nāk ar instrumentiņu, uz kuriem tu var uzlikt uzreiz četrus dimantiņus, pacelt augšā četrus dimantiņus, angliski viņš skaitās multiplacers, latviski viņš liekam būs, es pat īsti nezinu, kā pārtulkot latviski, bet ar viņu tu var paņemt četrus dimantiņus vietā, vienu dimantiņu vietā. Nāk tāda mīgs švammīte, ko tu liec virsū šitai pildspalviņai, tā, lai tev pirkstiņu nesāp. Tās nav vienīgās pildspalviņas, kādas tu var izmantot, var pirkt pats savas pildspalviņas, vēlāk parādīšu mani ir. Un tad nāk tāds divas sirsniņu maksi līdzi, arī, ko tu izmanto, tu dur pildspalviņā to vaksu virsū, un tad tu arī glezno, kurus es neizmantoju, un es izmantoju blūtaks. Nezinu, kā viņš latviski saucās, man liekas, tāpat tās arī būs blūtaks. Nāk līdz tāda laiviņa, šitam ir caurspīdīga laiviņa. Parastajām gleznām, kad tu pērc no Amazonas vai no citiem, nāk laiviņas un komplektiņš tāds te līdzi, kur ir zaļa laiviņa, arī vasks un rozā pildspalviņa. Zaļās laiviņas ir manas mīļākās, ļoti daudz nevar ar viņiem strādāt, bet tās ir manas mīļākās un es izmantoju tikai viņas. Labi, liksim mēs visu setiņu atpakaļ, jo tagad mēs to neizmantosim. Katra dimanta glezna, no jebkurienes, kur pasūta, nāk ar setiņu, nāk ar visiem instrumentiem, kas tev ir nepieciešama, lai gleznot. Pašam nekas atsevišķi jau nav jāpērk. Jā, vienīgi tu vēlies pats pirkt atsevišķi īpašas pildspalviņas, tā kā man pieņemsim ir te tādas kolekcija ar pildspalviņām, dažne dažādām. Tad var pats pirkt, un var pirkt no tās pašas kompānijas, kad šitā un šitā pildspalva nāk no arī tās pašas kompānijas Diamond Art Club. Ļoti smukas pildspalviņas, viņas ir esnākas bišķītiņa, un ļoti viegli rokās turēt. Nav smalkas, un roka neiet krampjos, kad tur ir mazu pildspalviņu. Iesim tālāk, skatīsimies uz gleznu, kā tad mūsu gleznu izskatās. Šitai kompānijai Canvas materiāls ir ļoti, ļoti mīgs un velvetīgs. Parastām kompānijām, kad tu pērc no Amazonas vai no citām kompānijām, materiāls nav tāds. Viņš ir diezgan paciets. Parādīšu. Uzgaidīt sekundīti. Mazāku glāzi. Nav man šobrīd, nevaru izvēt, nevaru atrast. Nu, bet nekas citreiz, nākamreiz parādīšu.
kāds savādāks materiāls ir. Pieņemsim šādai tie gleziņai, atvērsim vaļā. Šitā gleziņa ir pirkta no citas kompānijas, un viņa skaitās kā Mystery Diamond Painting, jo mēs nezinām pārsteigumu glezna, mēs nezinām, kas viņā būs. Un, ja dzirdam, materiāls ir ciets, un tāds ir arī pārsvarā visam lielākai daļai kompānija. Un maliņas nav apgrieztas, ir vienkārši tā kā apgrieztas, un nav tā kā šitai kompānijai. Viņas ir apšūtas maliņas, ja var redzēt, viņas ir smuki apšūtas, un viņas neirs. Pārējām, kur lētākas kompānijas, bišķītiņi, viņā maliņas irst. Nevis ļoti, nu, bet viņas nav apšūtas, tās maliņas. To mēs noliekam gleznu un mast. Parau gleznu. Un šitā, ja dzirdat ar nagiem, ka jūs braukājat vai aiztiekat, materiāls ir ļoti mīgs. Vērsim vaļā mēs mūsu gleznu, kas saucās mūžīgā mīlestība. Gleznā ir divi smuki balodīši vai divas smukas dūņas, ja jūs varat redzēt, protams, ka varat redzēt ļoti skaisti glāzni izskatās. Viņi izstāsta, ka viņi nāk uz augšu, un lai viņi nenāktu uz augšu, mēs paceļam bišķītiņu maliņas un aizbīdam atpakaļ vienu maliņu un otru arī, lai viņas neveļās. Bet šai kompānijai pārsvarā viņas ir ļoti smuki uzreiz izliekās uz galda, un viņām nav problēmas, un dēļ tā, ka materiāls ir miks un ļoti smuks stāv. Apkārt gleznā ir uzrakstīta kompānijas nosaukums, apakšā ir rakstīts gleznas nosaukums, kas ir mūžīgā mīlestība, mākslinieka nosaukums un cik glezna ir liela 59 uz 51 cm. Šeit ir rakstīts, kur gleznu var atrast gan Facebookā, gan Instagramā, un gar abām pusēm mums ir, nezinu, kā viņš saucās latviski, nevar atcerēties. Bet tabuliņa, kurā ir uzrakstīti cipariņi un mūsu simboliņi, pēc kuriem mēs meklēsim, kāda krāsa mums ir jāliek. Tad glezna nāk kopā ar kristāliņiem, kurus es jums parādīšu sīkāk pēc pāris sekundēm. Es apgriezu mūsu gleznu otrādāk, lai es jums varu parādīt kristāliņus un lai jūs jums varat redzēt, lai man koncentrējās uz gleznu. Šis ir DMC numurs, kas ir katrai kompānijai ir DMC numuri, kas ir krāsu cipari. Melnais vienmēr būs 310 mums, un šitai gleznai melnā krāsa ir ļoti daudz, viņa pārsvarā ir melna, viss fons ir melns, un mums ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 paciņas. Angliski skaitās, es pat aizmirstu tagad vārdus, kā angliski skaitās, kā viņi saka, tagad visu laiku ir viena krāsa. Color blocking, viņi saka, ka krāsa sanāk, ka tu visu laiku liec vienu krāsu. Tagad mēs iziesim cauri mūsu superīgiem pārējām košajām krāsņām, kādas ir gleznā. Ja jūs varat redzēt, mums ir smuka oranža. Mums ir smuka tāda krāsa, kas ir spīdīga. Angliski viņa skaitās AB, kas ir Aurora Borealis. Viņa ir pārklāta ar speciālu tā kā plēvīti pāri un liek dimantiņam mirdzēt. Un liek mirdzēt visiem pārējiem dimantiņiem, kas ir blakus. Tā mums ir smuka violeta. Iziesim mēs ātri cauri. Zaļa un zili toņu un violets atkal, un tad ir mums atkal AB kristāliņi balta krāsa arī. Mums ir viens ceļinieks, kas ir iejaucies iekšā, un tad mums ir 666, kas ir koši sarkani. Un šeit mums ir daudz, daudz mazīs. Es krāsiņas nesaukšu, es parasti krāsiņas saucu. Šoreiz es viņas nesaukšu, mēs vienkārši palaidīsim tiksim ātri garām. Kādas viņas izskatās mums, ja jūs varat redzēt. Mums ir vēl viena AB kristāliņa, kas ir oranža. Ja jūs varat redzēt, ja viņš fokusējās. Nu, es, ka viņš nepakustējās galīgi, ne mēs. Mēs ātri iziesim viņu vienkārši cauri. Es
Ceru, ka jūs varējāt redzēt tās krāsiņas, ko es rādēju. Es parasti jums rādu daudz rūpīgāk un saucu cipariņus, tāpēc, ka lielākā daļa, kas klausās visu par dimantu gleznošanu, viņi visi klausās angliski, bet varbūt ir arī kāds cilvēks, kas angliski pieņemsim nerunā, un tad es pastāstīšu tā kā latviski, tāpēc es tā fiksiņām un ātri izgāju caur tām krāsiņām. AB, kā jau es teicu, skaitās Aurora Borealis, kas ir pārklāta ar speciālu klājumu un liektiem kristāliņiem mirdzēt. Un mēs vēl vienreiz varam redzēt. Viņi mirdz, viņi ir savādāki, bišķīti. Un šitai glaznā ir tie kristāliņi 3, un viņi vienmēr būs zem 150 numuriņa. DMC parasties visas krāsiņas sākās no 150, un tie spīdīgie Aurora Borealis kristāliņi būs zem 150. Un mums šajā glaznā ir 3 tādas krāsas, arī ar numuriņu 1, 2, 3. Tā kā gleznā šeit viņa būs, kur mums būs tie smukie spīdīgie kristāliņi. Viens ir šeit, kas būs dzeltenais kristāliņš, viņš būs pa spārniņiem dūiņāmies un bišķietiņa sirsniņājies. Numuriņš 2 mums arī iet pār, kur spārniņa ir, uguntiņa, kur augšā ir, un arī bišķietiņa šeit pa vidam dūiņām. Un numuriņš 3 arī būs pa spārniņiem un dūiņās un pie actiņām un bišķietiņa sirsniņām. Kā jūs varat redzēt, šī glezna pārsvarā ir melna, un viņai vajadzētu ļoti ātri iet, jo mēs nevis izmantosim tikai numuriņu 1, ka to var likt pa vienam dimantiņam, bet mēs izmantosim arī pleiserīšus, ar kuriem tu var uzlikt vairāk kā vienu. Šitam tu var likt 7 virsū, viņiem ir 2, 3, 4, 5, 7 un 9, un man liekas, ka pat ir 10, un ir arī lielie ritenīši, kas ir 15. Tā kā glaznojot ir ļoti liela izvēle visam, kam, ja tu gribi kaut ko ekstra atrast, to var droši meklēt Amazonē vai citos saitos, un mēs to varam arī vienkārši izdarīt. Nākamais solis, ko es jums parādīšu, kā es lieku kristāliņus pa kastītēm un kā mēs sāksim tālāk gleznot, kā ies uz priekšu. Gleznas var pirkt nevis tikai no šīs kompānijas. Šī kompānija ir ļoti superīga, viņai kvalitāte ir ļoti laba, bet viņa, protams, ir arī dārga. Pati kompānija atrodas Amerikā, un lai viņu pieņemsim, es esmu Anglijā, un lai viņu pārsūtīt no Amerikas uz Angliju, tev jāmaksā ir par pārvadājumu. Un, kā viņi saka, par šipingu. Ja tu es domāju 100%, ka var arī sūtīt tās gleznas no Amerikas uz Latviju, jo es neesmu pārliecināta, jo es nezinu vēl nevienu, kas to ir darījis, bet es domāju, ka arī būs jāmaksā par pārvedājumu. Man māsa glezno, viņa dzīvo Latvijā, un es zinu, ka viņa ir taisījis dimanta gleznas, bet viņa ir pirkusi no Amazonas gleznas. Un, kad nāk no Amazonas, kā jau es teicu, materiāls gleznām ir pavisam savādāks, viņš nav mīksts. Un varbūt kvalitāte nav tik laba, kā kompānijām, kuras ir bišķītīgi dārgāks. Un šitai kompānijai mākslinieki saņem arī kādu naudu par to, ka cilvēki pērk viņu gleznas. No Amazonas lielākoties tur nenotiek viss tā, tāpēc tās gleznas ir daudz, daudz lētākas. Labi, mēs tagad iesim tālāk. Mēs taisīsim, kā saka angliski, kitting up. Mēs sagatavosim mūsu gleznu. Šoreiz es izmantošu tikta kastītes, kas ir mans pašmīļākās kastītes. Viņas var nopirkt Amazonē un viņas nav dārgas. Viņas ir tā kā mazās tikta kastītes. Viņas nāks ar uzlīmītēm, es parādīšu uzlīmīt. Ir arī savādākas kastītes, kuras var pirkt. Man ir arī šitāds komplektiņš, kuru var nopirkt arī pirkt Amazonē, bet viņš ir daudz dārgāks un viņš nāk ar tādām apaļām kastītēm kopā. Un kastītes ir tādas, te viņš jau ar mani sagatavos priekš cita projektiņa. Ņemsim mēs uzlīmītes tagad un sāksim mēs mūsu darba sagatavošanu priekš mūsu gleznošanas. Ja jūs skatāties šo video un jūs mani vēl nesekojat, jūs droši varat spiest subscribe un sākt man sekot, jo es ik pa laikam likšu video gan angļu valodā, gan es taisīšu arī latviešu valodā. Pieņemsim šo video, es turpināšu latviešu valodā un mēs taisīsim tā kā skaitās vipiņ chat. Vienkārši, ka es runāšu par dažādām lietām un es gleznošu. Ja jums patiks, jūs varat skatīties un paklausīties. Angļu valodā atkal es taisu citu gleznu un tur es atkal runāju par citām lietām. Jā,
Ja jums ir vairāk jautājumu par gleznošanu, droši varat rakstīt man komentāros lejā. Un es, kad varēšu, tad es atbildēšu uz tiem jautājumiem, cik nu daudz es zināšu. Es ar gleznošanu nodarbojos jau 2 gadus, bet sāku vidu YouTube es tikai nesen, pāris nedēļas atpakaļ. Tā kā zinu es diezgan daudz, es esmu ļoti vienkārša, es neiedziļinos dārgos materiālos, ir ļoti daudz YouTuberi, kas pērk dārgas lietiņas, dārgas pildspalas, viņiem ir tie tās mazās laiviņas dažādas un no citām kompānijām viņi spērk un tā, bet es tai visā tik ļoti neiedziļinos. Man ir galvenais izbaudīt gleznu. Ir arī citreiz kristāliņi nāk, kas nav tik labā kvalitātē, bet tur nu mēs neko nevaram padarīt un mēs nevaram zināt, kāda viņa nāks. Šai kompānijai pārsvarā kristāliņi nāk ļoti labā kvalitātē un viņi vienmēr ir spīdīgi un skaisti. Ja jūs fonā dzirdat raudāšanu un runāšanu, tā ir dzīve. Mums visiem ir dzīve, mums visiem notiek rīcības un rosības mājās. Tur mēs neko nevaram padarīt. Kad es gatavoju savu gleznu priekš darbu uzsākšanas, es negriežu uzlīmītes, kas mums jau ir iedotas. Es zīmēju pati, viņas nozīmēju vienkārši uzrakstu, un es izmantoju šārpiju marķerīti, lai rakstītu simboliņus. Kas mums ir 1, 2, 3, un tad es vienkārši zīmēju visus pārējos simboliņus, kas īstenībā nav sarežģīti. Pārsvarā viņi ir numuri un cipari un vienkārši simboliņi. Tā kā, jā, ar dimantu gleznošanu pārsvarā nodarbojās cilvēki, kam lielākoties ir stress un viņiem ir pārdzīvojumi un viņiem vajag kaut kur nodarbināt savu prātu, lai viņa aizrautību viņiem vajag. Un šī ir īstenībā ļoti laba lieta, ļoti labs hobijs, lai aizraut savu prātu projām no visām savām problēmām. Un hobijs ir ļoti patīkams. Ja ir liela pacietība, tad tu noteikti to hobiju arī ļoti mīlēsi. Un jā, kā jau es jau teicu, es sāku viņu 2 gadi atpakaļ, un es joprojām ar viņu nodarbojos. Un savas pabeigtās gleznas, es viņas nepārdodu, es viņas nekur nesūtu. Ir citreiz dāvinātas, bet man ir liela mape nopirkta, mākslinieka mape, un tad es viņas arī glabāju pagaidām tai savā lielajā mapē. Varbūt nākotnē es redzēšu, ko es ar viņām darīšu. Jā, vispār uzrakstiet, kā jums iet un no kurienes jūs esat, kad jūs klausaties manu video. Un nevienmēr es runāšu par gleznu, citreiz es varbūt paņemšu kādu citu tēmu parunāt, kamēr es gleznoju. Ja jums gadījumā varbūt ir kaut kāda interese, gribat, lai es par kādu speciālu tēmu parunāju, droši man varat uzrakstīt komentāros atkal. Kad mums simboliņi ir sazīmēti, klāt es vienkārši pierakstu cipariņi no 1 līdz 30, kāda tad tie cipariņi man ir. Tā, kad es likšu viņu, līmēšu viņus uz kastītēm, tad es vienkārši varu viņus smuki salikt secībā. 06, 07. Daudzi YouTube vadītāji, viņi stāst par savu privāto dzīvi un par savām lietām. Es to nedaru. Es neiedziļinos, es negribu tik ļoti cilvēkiem daudz par mani zināt, bet es tieši gribu vairāk par tā kā par hobiju pastāstīt. Un citreiz es varbūt runāšu par stresu un mentālo līmeni. Es varu iedot kādus padomus, skatoties kā kuru dienu un kā es jutīšos, par ko es gribu runāt. Hobijs ir, kā jau es teicu, vienkārši fantastisks, ļoti nomierina prātu, ļoti nomierina dvēseli. Mums viss ir smuks sarakstīts, un tagad mēs sāksim lielo griešanu un lielo līmēšanu uz kastītēm. Iesim mēs arī pēc cipariņiem, kādi ir šeit. Mēs ņemam cipariņu, pieņemšam cipariņš ar 666. Tāds smuks šķērīts ir nopirkts. Mēs griežam mūsu. Tā, kad griežam vaļā paciņu,
Ieteicams ir griezt vaļā nevis šitai pusītei, bet šitai pusītei, kas ir tā kā gludā pusīte, jo tā, ka tu viņu atgriez vaļā, tad ir daudz vieglāk piebērt iekšā kastītē un tie kristāliņi nelidos uz visām debes pusēm. Un mēs beram iekšā kastītē tos kristāliņus. Es pirmo reizi, kad ieraudzīju šo hobiju, man viņš šausmīgi iepatikās īstenībā kristāliņa dēļ. Man ir arī citi hobiji, es tamborēju, nišuju un ļoti reti adu, bet jā, tamborēšana, nišošana, tie ir man lielākie hobiji. Ir arī nopirkts man viens cits hobijs, ko es vēlos pamēģināt, bet pagaidām nav bijusi iespēja tikt līdz viņam. Tā ir pērlīšu išošana, išuju ar pērlītēm. Tā kā mums kastīte ir pilna, cipriņš 666, mums ir numuriņš 15, mēs skatāmies šeit numuriņu 15 un mēs viņu līmējam uz kastītes. Tā kā pirmais mums ir jau sagatavots. Es uzspiedīšu fast play uz šito video, kā es viņu sagatavoju un pēc tam beigās mēs atkal tiksimies un es atkal parunāšu. Esmu visu sagatavojis, redz, cik maz kastītes maz izskatās, jo mums ir daudz krāsiņas, bet viņas ir pa bišķiņam, un lielākoties mums ir melnā, bet es visas melnās krāsas neliku iekšā kastītē, tāpēc, ka citreiz viņas ir iedotas ļoti daudz. Visi kristāliņi ir iedoti tādā daudzumā, kad jums pat paliksies pāri, tāpēc es esmu melnās ielikus tikai vienu paciņu iepakojus pagaidām, un tā, ka man atkal laidzies, tad es atkal nogriezīšu un ielikšu pārējās kastītes. Krāsas šeit ir šitai glaznē 30 krāsas, man liekas, to es nebiju pateikusi. Un šito uzlīmīt pārsvarā mēs izmantojam likt atkal uz kastītes. Beigās, tā, kad mēs saglabājam savu kastīti, vai nu mēs viņu uzlīmējam šeit, vai mēs viņu līmējam kaut kur pie sāniem, kur paša mērtāk, tā, kad jūs noglabājat kastīti, ja jūs vēl neesat sākuši šito gleznu, tad jums būs vieglāk viņu atrast, tā, kad jums sāks krāties pašiem savu dimantu gleznu kolekciju. Tā kā šitai reizītē laikam tas arī būs viss, nākamā reizīt, kad mēs tiksimies, tad jau noteikti es glāzinu likšu, un tad mēs redzēsim, par ko mēs runāsim tālāk. Ja jūs būsiet uzdevuši kādus jautājumus, es redzēšu, ko es varēšu atbildēt, un ko es vēl vairāk varēšu pastāstīt, ja jums ir kaut kas interesanti ar šo visu hobiju,
Tā kā šoreiz tas laikam arī būs viss, pateikšu, ja jums patīk šis video, lūdzu spiežiet sekot un subscribe man, spiežiet laikus un īkšķīšu uz augšu, un neaizmirstiet to, ka jūs visi esat super un jūs visi esat forši, ceļaties katru rītu un atgādiniet to sev, un arī jums diena sāksies vienkārši lieliski, lai jums burvīga diena, atā!